Panevežio Lietkabelis iš aikštelės šeimininkų perspektyvos. Ko jums ir izdevies iespēt? Jo Lietuvā uzvarēt Žalgiri kaut vai vienā spēlē ir panākums, bet uzvarēt sērijā un aizlikt viņam kāju priekšā iekļūšanā finālā, tas laikam ir kā varbūt Itālijā pāvis aizvainot. Jā, es piekrītu un to jūtu sabiedrībā, lai kur tu iet. Visi ir eiforijā, nu, no mūsu pilsētas, kad es noteikti. Kauņā droši vien otrādāk, bet nu, liels notikums. Man patīk fakti un šis ir rēts notikums. Tāds fakts nav bijis un būt par iemeslu kaut kam tik īpašam ļoti patīkam, liels gandarījums. Nu, mēs bijām pelnījuši uzvarēt un treneris bija pelnījis uzvarēt. Viņš šo komandu bija veidojis vairākus gadus un tas arī, es domāju, galvenais nosacījums. Ar jaunstaptu komandu nevar būt tāds panākt. Kā tas tagad fināls arī pret viņas rītas? Nezinu, kā viņiem ir traumētējiem. Nu, mūsu vairākas spēlētājs nomok nopietnas problēmas. Būs gatavs? Tas ir atklāts jautājums šobrīd. Es 5 spēles esmu nospēlējis jau ar plīsuši triceps muskuli. Tagad ir viņš laikam ir paplīsis lielāks. Nu, ir nopietnas lēmums. Ir nopietns lēmums, es to ar daktariem. Galu galā man ir jābūt gatavam arī jūnijā, ja man izlases uzaicinās. Parasti play-offs spēlēt pāris apmēm, bet ir kaut kāds robežas, kad ir arī veselais saprāts jāvieslēs tam, cik tu daudz var vispār riskēt ar veselību. Tieši tā, jāmēģina padomāt bišķi uz priekšu. Sāpes paciest var, un to es jau pierādīju pēdējās 5 spēlēs, bet... Nu, pastāv risks viņu pavisam saplēst un iedzīvoties operācijā, kas nevienam beigās nebūs izdevīga. Sarežģīta lieta, kur ir tavs izdevīgums, kur ir nākotnes perspektīva un kur ir lojalitāte un darbs un mīlestība pret spēli. Sarežģīta. Kas ir Lietkabelim jāizdara, lai uzvarētu? Mums ir jāsaglabā nu, diezgan banāli, bet tas cīņas spars, kas ir bijis pēdējās spēlēs, jo gan ir, es nezinu, vai visās, bet lielākajā daļā spēļu mēs zaudējam atlaikošos bumbas visu sezonu. Jo uzbrukums, nu ar uzbrukumu mums nav problēma. Mums pilnīgi visi ir bīstami spēlētāji un uzbrukumā viss būs kārtībā.